Re! Viss ēters ir te! Valsts policija rosina prokuratūru uzrādīt apsūdzības divām personām par iespējamu cilvēku tirdzniecību kādā zivju pārstrādes uzņēmumā. Tā nosaukuma policija pašlaik neatklāja. Izmeklēšanā noskaidrots, ka uzņēmumā darba eksploatācijai tika pakļautas trīs personas – sievieti un divi vīrieši vecumā no 40 līdz 55 gadiem. Cietušās personas savarvētas, izmitinātas un nodarbinātas uzņēmumā bez darba līguma un darba samaksas, izmantojot viltu un manipulējot ar viņu grūtību. To materiālu un cita veida stāvokli. Reti vien šie cilvēki, kas tiek eksploatēti, tie ir cilvēki ar atkarībām, bez varbūt noteiktas dzīves vietas un tā tālāk, kas jau ir būtībā cietušie, nu, varbūt no savām atkarībām un tā tālāk. Un šeit vēl iespējamais darba devējs, jā, viņus eksploatē, jā, un viņiem liec kaut kādas cerības uz normālu atalgojumu un uz normālu dzīvi. Valsts policija izmeklēšanas stadijā par cilvēku tirdzniecību pašlaik ir 8 krimināla procesi. Par šādu noziegumu, ja to izdarījis persona grupa pēc iepriekšējas vienošanās, var piemērot brīvības atņemšanas laiku no 3 līdz 12 gadiem ar mantas konfiskāciju.